Labdien. Tātad šodien mums bioloģijas stunda un stundas tēma šūna audi šūnas teorija. Tātad jūs šodien gan atkartosiet jau zināmo, gan arī ceru, ka uzzināsiet kaut ko jauno un, protams, attīstīsiet savu prasmi strādāt grupā, komandā. Jums uz soliem ir kartiņas. Lūdzu, izvēlieties vienu un izlasiet. Tātad uz kartiņas ir dabas organizācijas līmeni un arī dažiem trāpies kļūt par ekspertu. Lūdzu, pacelēt kartiņas, kam ir eksperta pienākumi. Tātad pirmā grupa Olga Petrova, otra Jūris, trešā Nataša un ceturtā Viktors. Jūs palikat uz vietas un sapratas jūsu uzdums izvērtēt, novērot. Gan grupu darbu, gan arī individuāli katra skolēna. Un arī uzdevumu izpildēs pareizību. Un dabas organizācijas līmeni lūdzu pacelēmies un apstājieties pareizai secībā, sākot no zemākā līdz augstākā. Ātri, lūdzu. Nu, tad lūdzu. Jūsu iz komentārs. Viens teikumiņš. Molekula, tas ir vissīkākā daļiņa. Šūna, tas ir organismu uzbūves pamatvienība. Audi, tas ir šūnu sakapojums ar vienādām funkcijām. Auguma vai ķermeņa daļa, piemēram, smadzene vai lapa. Organu sistēma ir no organiem veidota sistēma, kur organisma veic kādu noteiktu funkciju. Organisms – vienota slēgta sistēma, kas necaurējami saistīta ar apkārtējo vidi. Populācija – vienas sugas organismu grupa. Biocenoze – populāciju kopums. Bioms – viendabīga dzīves kopums. Ekosistēma – organismi kopā ar abiotisku vidi, kura tie mīt. Biosfēra ir visaugstākais dzīvības līmenis. Un vārds ekspertiem. Tad, Viktor, ko tu vari komentēt? Visi apstājās pareizi, bet definīcijas molekula un bioms bija mazliet neprecizes. Varbūt, Nataša, precizēs, kas ir molekula vai molekulārais līmenis? Molekula tas ir ķīmisko elementu kopums. Jā. Un bioms tas ir viendabīgo ekosistēmu kopums. Jā, piemēram, stepē. Jā, vai taigā. Paldies! Un tagad trīs cilvēki pie pirmā grupa. Pirmi trīs molekula šūna audi pie pirmā grupa. Organs, organu sistēma, organismu, lūdzu, otrā grupa. Populācija, biocenoze, jā, lūdzu. Un labi, bioms ēd pie trešais grupas. Un tad palika ekosistēma, biosfēra, trešā, ceturtā grupa. Jūs saņemsiet darba lapas. Lūdzu, eksperti pienāciet, jā. Pirmā grupa. Četri? Trīs. Divas minūtes izpildīt šo uzdevumu, papildināt varbūt organizācijas līmeņus un uzrakstīt piemērus. Tātad jūs aprunājat grupa un arī jums ir špikeris uz tāfeles, šeit jau uz sienas, un arī šī darba lapa ir uz tāfeles. Vai, Olga, mēs varam papildināt šo schēmu? Jā, pirmajā rindiņā es uzrakstīju vārdu molekula. Jā, a vai zemāk vēl molekulas arī sastāv no kaut kādām sistēmām? No atomi. Elementi un atomi, jā. Protams, jā, un atomi arī sastāv savu kārtu no dažām sīkām daļiņām. Vai, Viktors, mēs varam arī augstāk nosaukt kādu dabas līmeni, kur iet uz biosfērā? Saules sistēma. Saules sistēma, visums. Jā. Pareizi. Un otrais uzdevums, kādi varētu būt piemēri, lūdzu, Nataša? Nu, šūnas piemērs var būt augu šūna, pēc tam audi var būt segaudi, epitēli audi, organs, nu, jebkurš, kuņģis, piemēram, organu sistēma, gremošanas organu sistēma, tas ir dzīvniekam un augam var būt sakņu sistēma. Organisms, piemēram, cilvēks. Paldies! Un, Santa, turpini augstāki līmeni jau virs organizma.
kā apvienojas dažādi organizmi, gan auga, gan dzīvnieka, gan sēņu, bet arī cilvēks, kā Natāša teica, kā organizms. Populācija, kā piemērs, man ir smilšaina krupja populācija, biocenoze, piemēram, ezera biocenoze, tas varbūt arī meža biocenoze, pļavas biocenoze, ekosistēma. Kā piemēru es paņemu Engures ezers. Engures ezera ekosistēma. Biosfēra. Gaiss, ūdens, tad atmosfēra, litosfēra, hidrosfēra. Augstāk varbūt tikai visuma Saules sistēma. Paldies par šo uzdevumu. Jūsu darba lapā ir teksts, kuru jūs 3 minūšu laikā individuāli lasiet un pēc tam grupā uzrakstīsiet 5 jautājumus. Tīras lapas jums ir, tad paņemsiet tīru lapu un uzrakstīsiet pēc tam 5 jautājumus. Tagad lasam. Ceru, ka jautājumi ir uzrakstīti. Sāksim no pirmās grupas. Lūdzu, Natāša, lasi 1. Jautājumu un mēģini atbildēt. Pārējie var palīdzēt, protams. Nu, kā ir veidoti visu organismi? Visu organismi ir veidoti no šunam. Piekritam? Jā, paldies. Trešais jautājums. Nastja. Kas ir organelles? Organelles ir sikas specializētas struktūras, kas veic noteiktas funkcijas šūnā. Paldies! Bet ja mēs runājam par šūnas pētišanas vēsturi, tad šeit bija daži arī uzvārdi. Ja? Antonis van Leeuwenhoeks un Roberts Hooks. Pasvitrojot arī lūdzu savas darba lapas šos 2 uzvārdus. Nākošais uzdevums jums ir aploksnes. Aploksne ir sagriezts teksts. Lūdzu, grupa ātri sakārtoja tekstu loģiskā secībā. Jā, tas būs beigams, nobeigums. Šis būs nobeigums laikam. Tā ceru, ka teksts ir sakārtot pareizā secībā, un tagad mēs pārbaudīsim un izlasīsim. Lūdzu, Olga, izlasi teksta nosaukumu un 1. Rindkopu. Šūnas organismu veidotājs, teksta nosaukums. Mātijas Šleiders 19. Gadsimtā 30. Gados konstatēja, ka šūnas veido visus augus, un Teodors Švans paziņoja, ka arī visi dzīvnieki sastāv no šūnām. Paldies! Tad jūs piekritat, ka šis ir tieši sākums un 2 uzvardi. Matijas Šleidens un Teodors Švans. Lūdzu, nākošo gabalu Nastja. Šie vācieši savas idejas pamatoja ne tikai ar saviem darbiem, bet arī ar visu citu zinātnieku darbiem, kuri pētīja audus mikroskopa. Tagad ir zināms, ka visi ap mums esušie organizmi ir veidoti no šūnām. Paldies, vai visiem ir tā? Pareizi. Un pēdējais gabals mums palika un izlasīs Santa. 19. Gadsimta vidu visi biologi atzina, ka organismus veido šūnas, kuras spēj pašreproducēties. Jā, paldies, Anta. Tātad otrajā uzdumā jūs minējāt Antoni Leeuwenhoeku un Roberta Hooku. Un, Santa, kādi zinātnieki tagad bija minēti šajā tekstā? Šleiders, Švans un Virhovs. Un arī Rudolfs Virhovs. Šeit. Rudolfs Virhovs. Un lūdzu, Nastja, atkārto tomēr pamēģini noformulēt šūnas teorijas galvenas tēzes. Šūnas teorijas galvenas tēzes ir tas, ka šūna ir uzbūves vienība, vairošanas vienība, kā arī funkcionālā vienība. Jā. Paldies. Tikai, nu, teiksim, loģiskā secība būtu tomēr uzbūves vienība, funkcionālā vienība, un tad vēlāk Virhovs pierādīja, ka arī vairošanās vienībā, ka tikai šūna var rastis, tikai no šūnām. Paldies par darbu. Un tagad nākošais uzdevums pārbaudīsim sevi. Jūsu darba lapas 4. Uzdevums atrādiet lūdzu, tad jūs pierādīsiet gan darba lapa, gan arī mēs rakstīsim uz tafelēs. Lūdzu 1. Teikumu
un ieraksta pirmo terminu Saša. Lasi un ieraksti. Dzīves dabas vēsturis skatistību pēta evolūcija. Zinam tādu bioloģisku zinātni, ja? Evolūcija. Paldies. Nākošu teikumu lūdzu Nataša. Spēja reaģēt uz Arvidas iedarbību ir kairinamība. Kairinamība. Paldies, Nataša. Un palūksim vēl Olegu pēdējo ierakstīt, ja? Bioloģiskas zinātniskas pētniecības metožu pamata ir novērojumi. Jā, paldies. Un tagad mēs pastrādāsim ar grāmatu. Jūs raksturosiet objektu, organoidu, raksisiet CV. Mēģināt 5 minūtes laikā izpildīt. Ceru, ka jūs esat gatavi, darbs ir pabeigts, un, lai noteiktu prezentācijas secību, es palūkšu Olgu patīk kādu skaitli no 1 līdz 10. 7. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lūdzu, pirmā grupa. Ribosomas, jā, Santa teica. Pareizi, jā. Jā. Tātad nosaukums ribosoma izmēri no 10 līdz 35 nanometriem, tātad lielas lodītes ir tādas. Kādām šūnām ir raksturīgi? Ribosomas ir raksturīgas visām dzīvajām šūnām. Uzbūve sastāv no olbaltumvielām un ribonukleīnu skābēm. Funkcijas ir šūnas, kas izdala olbaltumvielas, piemēram, aizkuņģa dziedzera šūnas, kas producē graumēšanas fermentus. Un papildu informācija – ribosomas ir nelieli organoidi, kas atrodas uz graudaina endoplazmatiskā tīkla membranām un kodola ārējās virsmas vai arī brīvi citoplazmā. Jā. Ribosomas ir raksturīgas gan augu, gan dzīvnieku, gan arī prokariotu šūnām, baktērijiem un zilzaļiem algiem, tur, kur notiek olbaltumvielu sintēze. Paldies! Lūdzu, 4. grupā vispirms mēs attelojam. Jā. Nu, es grānas gribēju parādīt. Jā. Labi. Nosaukums ir chloroplasts. Izmēri 4-6 mikrometri. Raksturīgi augu šūnam. Uzbūve lecveida vai eliptiskas formas organoidi. To klāja divas membrānas, bet dobums ir pildīts ar pušķidru vielu stromu. Funkcijas notiek fotosinteze, organisko vielu veidošana no CO2 un H2O un skābekļa izdalīšana. Papildu informācija, chloroplasti piešķir augiem zaļo krāsu. Paldies! Nu un palika pēdējā grupa. Lūdzu, atteluojiet. Golži, kanāli un puslīši, jā, kaut kādi cisternas. Paldies! Nu tātad mums ir Golži kompleks. Un izmēri ir nepastāvīgi, diametri apmēram 200-300 nanometri. Un kādām šunām tas ir raksturīgs? Visiem eikariotiskām šunām, tas ir dzīvnieku un augu šunām. Tā ir saplācinātas cisternas, caurulītes un puslīši. Funkcijas – membrāna veidošanai, lizosomu veidošanai un glikogēnu veidošanai. Golgi kompleksu atklāja 1898. gada itāļu zinātnieks Camillo Golgi. Un Golgi kompleksa cisternas, caurulītes un puslieši novietotas grupas pa 4-8 katrā. Un vēl ko varētu pateikt, kā Golgi kompleks satur fermentus. Paldies! Ļoti tādā pilnā informācija, ja? Tātad ļoti mainīgs organoids, ja? Un tāpēc viņu atklājā vairākas reizes zinātnieki. Paldies! Tātad mājas jūs izpētīsit izziņas avotus un aizpildīsit vēlreiz CV par šiem organoidiem darbu lapā un papildus arī mēs pabeigsim centrosoma, vakuolas, peroksisomas
un skropsiņas vīcas. Arī raksturosit pēc tāda paša plāna. Un tagad vārds ekspertiem. Pirmās grupas, eksperts Olga, pasaki lūdzu, kas tavu prāt bija visgrūtākais? Manuprāt, visgrūtākais veicot šos uzdevumus bija par tām šūnām, kad mums vajadzēja prezentēt. Mēs strādājām visi kopā grupās, un tas diezgan lielu atbildību visi nesa uz sevi. Un vajadzēja tieši parādīt, tajā atspoguļot šo organoidu. Jā. Jā. Tad tieši rakstot vai rakstot CV organoidā. Paldies. Jūra, kas bija tavu prāt visinteresantākais? Manuprāt, visinteresantākais bija 7. Uzdevums, jo tā ir 9. Klases viela, un man bija interesanti to atcerēties. Paldies, paldies. Un tagad Natāša, bet kā tavu prāt jūsu grupa sadarboja savā starpā? Es uzskatu, ka mēs sadarbojamies ļoti labi, jo visi cilvēki ir gatavi saskarsmai un arī gatavi strādāt kopā. Un jūsu ieguldījums ir vienmērīgs, ar tomēr kaut kas vairāk ko darījā? Nē, mūsu ieguldījums ir vienmērīgs. Vienmērīgs, tātad. Paldies. Un ceturtā grupa, tad mēs palūksim Viktoru. Vai tu uzzināji kaut ko jaunu? Jā, es uzzināju daudz ko jaunu. Piemēram? Piemēram. Daudz apgalvojumus jaunus. Piemēram, kādi apgalvojumi? Piemēram, protoplasts. Protoplasts, piemēram. Tad arī bija jaunus, jā? Labi, paldies. Vai jūs uzskatās, ka mūsu sadarbība bija veiksmīga? Jā. Kā mēs tomēr noskaidrojām šūnās teorijas galvenās tēzes un atkārtojam šūnu un audus. Paldies jums par darbu. Nu, ko var pateikt par stundas fragmentu? Protams, pirmā aktivitāte apsaites rindā to bērni brīnišķīgi izpildīja. Grūtāk jau bija precīzi paskaidrot noteiktu organizācijas līmeni. Darbs ar tekstu, manuprāt, arī bija veiksmīgs. To bērni prot, gan lasīt, gan atrast informāciju. Grūtāk jau bija tur, kur vajadzēja varbūt apkopot, tiks teikt un izvērtēt. Vienkārši viņš teica, jā, viņi uzzināja kaut ko jaunu, bet tieši ko? Arī jau ir grūtības pateikt. Viņi zina, ka daudzi zinātnieki ir iesaistīti, teiksim, runas pētīšanā, bet arī nosaukt vārdus uzvārdus uzreiz arī, nu, tas varētu būt arī problemātiski. Bet kopumā to, ka bērni runājā, lasījā, pielietoja valodu un arī rakstījā, tad tas ir iespējams un noteikti viņi attīstīja gan teoretiskā zināšanas bioloģija, gan valodas prasmes, gan arī, kā viņi paši to izvērtēja, sadarbības prasmes. Labi, turpināsim stundu un pirmais jautājums – atkārtosim iepriekšējo materiālu. Kādus dzīvības organizācijas līmeņus jūs zināt? Nestie, lūdzu. Molekulārais līmenis, organoidu līmenis, šūnu līmenis, audu līmenis, orgānu līmenis, orgānu sistēmu līmenis, organismu līmenis, populāciju līmenis, sugu līmenis, ekosistēmas līmenis un biosfēra. Paša, viss pareizi? Ir citādākā secība. Mazliet ir jauktā secībā, jā. Labi, nākošais jautājums. Pēc kurām pazīmēm mēs varam spriest, ka būtne ir dzīva? Ir lūdzu. Ir vairākas dzīvības pazīmes, tādi kā vienots sastāvs, kairinamība, vairošanās, metabolisms, augšana un attīstība. Laikam viss. Kādas parādības, kuri ietilpst vielmaiņa, jūs varat nosaukt? Elpošana, gremošana, izvadīšana. Paldies. Šodien mums ir paredzēts laboratorijas darbs un mazliet atkārtosim arī materiālu, kurš saistīts ar laboratorijas darbu. Pirmais jautājums – mikroskopa uzbūvē. Un paliksim Pavelu lūdzu. Nu tā, mikroskopa uzbūvē. Vispirms mums ir statīvs, un pēc tam ir tubus, akulārs, objektīvs, priekšmeta galdiņš, diafragma, spogulis, skruvis
un turētājs. Pavēl, saki, Lūdzu, kā mēs varam noteikt mikroskopa palielinājumu? Vajag sareizināt ar 7. Un? Un sareizināt to 8. 8. Tad kopā mikroskopa palielinājums ir? 56. 56. Jautājumi pašām ir? Nav pašu, paldies. Nākošais jautājums. Mikroskopa lietošanas noteikumi. Kā pareizi jālieto mikroskopu? Natāša, lūdzu. Novietot mikroskopu uz galda ar turētāju pret sevi. Griežot spoguli vai gaismu novirzīt uz objektīvu. Tad izmantot gatavu preparātu vai pagatavot to pašam, nolikt uz priekšmetu galdiņu un tad nostiprināt ar atsperem. Pēc tam lēnam nolaist tubusu tā, lai būtu tikai milimetrs no preparāta un tad ļoti lēnām celt augšu, skatoties okulārā. Kamer? Kamer attēls nebūs precīzs tāds. Un pēc darba notīrīt sekstikliņu un nokārto savu darba vietu. Paldies! Nu un tagad mēs pēc plāna izpildīsim laboratorijas darbu. Tagad jūs saņemsiet darba lapas. Lūdzu, uzmanīgi izlasiet darba gaitu. Un tā, darba nosaukums. Ella, lūdzu. Plazmolīze un deplazmolīze augu šuna. Pirmais punkts, Renā. Pagatavot sīpoli virsmīziņās šunas preparātu un aplūkot to. Otrais, Aleksandra. Ar filtpapīru noņemt no preparāta ūdenī un aizvietot to ar 9% nātrija šķīdumu sekot pārmaiņām. Trešais, Marina. Ar filtpapīru noņemt no preparāta 10% nātrija hlorīda šķīdumu un aizvietot to ar ūdenī, sekot pārmaiņam. Ceturtais, Ela. Uzimēt šūnas, pierakstīt novarojumus, veikt secinājumus par pārmaiņam šūnu plazmolizes un deplazmolizes laika. Vai jums ir jautājumi par darba gaitu? Nē. Tad sāksim strādāt. Tā, nesājāvēciet lūdzu tur, kur jums ir natrija hlorīda šķīdums, kur ir ūdens. Tā, jums jāizdara zīmējumu, jāizveido parakstus un jāpierakstā savus novērojumus. Labāk to pataisīt. Tā tagad aizpildām pirmo uzdevumu darba lapā. Nu, tagad salīdziniet šo preparātu ar iepriekšējo. Beidzot izdevās, jā? Tā, redzu, ka vairākā daļa ir pabeidza ar pirmo jautājumu. Kāds ir otrais solis, Natāša? Vajadzēs noņemt lieko ūdeni ar filtpapīru un tad uzpilināt 9% natrija hlorīda šķīdumu. Tad labi, darām. Izmantojot filtpapīru no apakšās ļoti mierīgi noņemām lieku ūdeni, pielījām natrija hlorīda šķīdumu no augšās. Ko jāizdara ar lieku natrija hlorīda šķīdumu? Nu, mums jānoņem ar filtrpapīru, lai tas nenokļūtu uz mikroskopa priekšmetu galdiņa. Kurš novērēja kaut kādas pārmaiņas? Paceļiet roku, lūdzu. Atkal meitenes. Oi, ļoti labi meitenes. Jums arī, jā? Tā, cik brīnišķīgi, jā. Palīdziet viens otram. Viens noņem, otrais pielī. Labi. Tad pildām otro uzdevumu darba lapā. Jūs arī varat izmantot mācību grāmatu 40. lapa puse.
Tagad nākošais solis. Nastja, lūdzu, ko mēs darām? Noņemam natrija hlorīda šķīdumu un pielējam ūdens, lai notiektu deplazmolīze. Labi, darām. Tā, ļoti uzmanīgi sekojam pārmaiņām un pildām trešo uzdevumu. Ļoti labi ir redzami kodami, ja? Viss centrā katram šumā. Tā, un uzreiz pierakstam secinājumus. Kopīgo secinājumu. Un tagad apkoposim rezultātus. Pirmais uzdevums pie tāfeles mēs palūksim Ellu. Tā, ko mēs redzam zīmējumā, Ella? Mēs redzam visus organoidus, membranu, citoplazmu, kodulu, vakuolu, šunakolu. Visi piekrītā? Labi. Kad ir novērojami? Tas ir izotoniska vide un šuna atrodas miera stāvoklī. Pierakstam. Un tagad kāpēc? Secinājums. Vielas koncentrācija šuna un ārpustās ir vienoda. Un ko mēs varam pateikt par turgoru un par osmozi? Tie ir viena. Procesi appusēji iet vienādi. Vienādi. Un tagad padomājiet lūdzu un salīdziniet zīmējumu, novērojumus un secinājumu. Un tā kas ir turgurs? Turgurs tas ir spiediens. Spiediens? Uz šunas membrānu. Uz šunas membrānu. Un kas notiek ar membrānu? Pielīps pie apvalka. Pie apvalka. Un mēs viņu redzēsim? Nē. Izsvetrosim lūdzu membrānu. Paldies, Ella. Tā, otrais gadījums. Tā, lūdzu, Natasha. Natasha, saki lūdzu, kāpēc mēs šeit redzam membrānu? Jo tā atvienojas no šunapalka. Es jums parādīšu no mikroskopa. Kādas pārmaiņas ir, Natasha? Membrāna atrodas no šunapalka. Jā. Un vēl vienu fragmentiņu. Vai jūs to redzējat mikroskopā? Gandrīz to. Jā, un šo, un šo parādību mēs saucam? Par osmolīzi. Par? Plazmolīzi. Plazmolīzi. Kad ir bijām novērojami? Šunā mainās turgoras piedzīves un notiek osmoze, tātad notiek stūriešu plazmolīze. Plazmolīze notiek, osmoze notiek virziena no? Šunās ārēja vide. Pierakstām. Tā, un kādu secinājumu mēs varam izdarīt? Turgoras piedzīves mainījās osmozes skaļi. Paldies, Natasha. Tā, un trešais gadījums. Palūksim Rito. Labi. Kad ir novērojumi bija? Novērojumi bija tādi, ka šuna atgriežās tajā paša stāvoklī, kurā bija pirmā eksperimenta. Un tātad mēs varējām redzēt, kā turgoras spiediens palielinās un atgriežas sākotnē stāvoklī un arī notika osmoze. Un kas notika ar membrānu? Membrāna atgriežas sākotnē stāvoklī, kā bija. Un? Mēs to mikroskopu nevēlējām. Nevēlējām redzēt. Tātad nosvitrojam membrānu. Jā, un kādu mēs varam izdarīt secinājumu? Notika deplazmolīze. Notika deplazmolīze. Arī varam tādu secinājumu izdarīt. Jā. Liels paldies! Turpinājumā vēl viens māziņš uzdevums. Lapas apakšā jums ir trīs sailītes. Jums jāizprognozē, kas notiks ar
eritrocītu, ja mēs to novietosiem. Rolands, kur? Vispirms mēs sievietojam izotoniskā šķīduma, pēc tam hipertoniskā šķīduma un treškārt hipotoniskā šķīduma. Paldies. Darām, prognozējam. Tā, un pirmais gadījums ievietojam eritrocītu izotoniskā šķīduma. Kada uzbūvē eritrocītām? Eritrocīts ir appusēji ielikta šūna, un tā ir nav kodola. Un ko tu parādīji ar bultiņām? Es parādīju, ka visi procesi izotoniskā šķīduma, kad eritrocīts atrodas, ir sabalansēti. Un kādu šķīdumu mēs sauksim par izotonisko? 0,9% natrija hlorīda. Tā, otrais gadījums. Hipertoniskā, jā. Paula, lūdzu. Eritrocīts sačokurosies, jo no tā izies viesu ūdens. Parādām ar bultiņu. Un kādu šķīdumu mēs sauksim par hipertonisko? Par hipertonisko mēs sauksim tādu, kur saļu koncentrācija ar vīdē. Ir lielaka nekā iekšā. Paldies visiem tā. Un trešais gadījums. Hipotoniskajā šķīdumā. Natāša, lūdzu. Hipotoniskajā vidē eritrocīts pārplīsīs, jo ūdens viss ies tajā iekšā. Un šo parādību sauc par? Osmozi. Tā, pirmkārt bija osmozi, bet jā. Kad pārplīš eritrocīti, šādu parādību mēs saucam par, kurš palīdzēs rīta laikam. Šo procesu sauc par hemolīzi. Un kas ir turgors? Turgors tas ir spiediens uz sieniņam, šunas sieniņam. Un kāpēc augu eritrocītam nebūs turgora? Jo eritrocīta nav šuna apvalka. Paldies. Nav šuna apvalka. A turgors tas ir? Spiediens uz... Protoplasta spiediens uz... Uz šuna apvalka. Uz šuna apvalka, jā. Visiem tā. Paldies. Un tagad mēs ar jums paspēlēsim bingo. Jums ir darba lapas. Un nolasīsim uzdevumu. Ela, nolasī lūdzu uzdevumu. Spēlē bingo. Klausoties tekstu prokarjotu šūnu dzīves ciklus, lodziņos atzīmē dzirdētus vārdus. Uzvar tas, kurš pirmais ir saklasījis vārdus, kuri ir izvietoti viena līnija, vai vertikāli, vai horizontāli, vai pa diagonāli. Noteikumi ir skaidri. Un tekstu mēs palūksim nolasīt nestu. Prokarjotu šūnas dzīves ciklus. Prokarjotu baktēriju šūnām nav tāda kodola kā eikarjotu šūnām. To genetiskais materiāls atrodas gredzenveida chromosomā, kas saistīta ar dažām olbultumvielām. Vairumā gadījumu prokariotu chromosoma ir ļoti gara. Tādēļ tā veido mudžekli. Šūnas daļu, kurā atrodas chromosoma, sauc par nukleoīdu. Nukleoīdu neapņem membrāna. Prokarioti vairojas bezzimumiski, šūnai daloties. Pirms šūnās dalīšanās chromosomā esošā DNS replicējas, dubultojas. Tā rodas divas chromosomas, kuras ir piestibinātas. Tā, un tagad parbaudīsim. Irai ir bingo. Nastja, parbaudī, lūdzu. Līdz tam brīdīm vārdus replicējas ir, bija? Membrāna. Olbaltumvielas. Genetiskais materiāls. Bija. Nu, paldies. Apsveicām. Aplausus, lūdzu. Un nostiprinājumā mēs izpildīsim dažos uzdevumus. Pirmais uzdevums. Jums viņš ir uz darba lapām, man uz tafeles. Tā, jums būs jāatrod